Labvakar visiem! Šodien tāds interesants zūms, kad runāsim par to, ko mēs runāsim. Tātad mani sauc Ginta Veidere, dzīvoju es jau 14 gadus Zviedrijā, bet ar saknēm un ar domām un sirdi joprojām esmu Latvijā, jo tie gaišākie cilvēki un tiešām šīs te bērnības atmiņas un bērnības vietas ir Latvijā, līdz ar to viss, kas ir labais, vienmēr dalos arī ar savējiem. Lūk, un šodien arī būs tāda lieta, kad dalīšos ar informāciju par to, ar ko varam mēs rēķināties konferencē, kura notiks 7. decembrī. Zem karoga Neumi, tad mūsu produktu, ko mēs tikai pamazām iepazīstam, tad saņemam arī pirmos rezultātus vai jau kāds nostiprina šos rezultātus. Un attiecīgi, ņemot vērā to, ka kompānija Neumi produkcija ir tikai no maija, laikam, jā, tad no februāra vai no maija, tad, nu, kā nu kuram, jā, bet attiecīgi kompānija ienāca kā lai caur tādiem ieteicējiem tieši maijā aktīvi. Es atvēršu, tad padalīšos uzreiz ar ekrānu un attiecīgi ļoti ceru, ka tad redzams, jā, tad redzams arī šis. Un tātad kompānija Neumi pirmā konference Latvijā notiks 27. decembrī, ko mēs ļoti lepni paziņojam, un attiecīgi varēsim iegūt daudz vairāk informācijas. Un šodienas tikšanās šobrīd jūs dzirdēsiet mazliet detalizētāk uz ko. Mēs aicinām, kad ieradīsieties Neumī Latvija 2024, jā, tad pasākumā, un biļetes jau ir pārdošanā, droši varat jautāt, un tiem, kuriem tātad ir iespējams tātad šobrīd pastīties čatiņā pēc mirkļa, palūkšu tātad ielikt šo te biļešu saiti arī, un jūs varat viņu nokupēt. Tātad pirmā konference Baltijā, un tā notiks Latvijā, un šobrīd ir norezervētas telpas Island Hotel Rīga. Tas ir Ķīpsalā, un sāksim mēs 12. Daži viesi ir aicināti mazliet ātrāk, bet skatoties slaidus tālāk, tad es paskaidrošu, kāpēc ir mazliet ātrāk no 11. Bet kopā visus mēs jau varam pulcināt un zāles durvis vērt 11:30. Pusstundu pirms gaidāmā tātad sākuma konferences. Kāpēc svarīgi būt tieši klātesošam? Mēs zinām, ka konferences ir tieši tas laiks, ko tu velti tikai šai konkrētai tēmas vai produkta vai kompānijas izziņai, šādu iespēju, ko piedāvā kompānija, un attiecīgi jau līdz kompānijas tātad šai te konferencei būs vesela grupa aktīvu cilvēku, ja, tad organizatori, kuri kā tādas čaklas bites jau šobrīd gādā gan jums printētus materiālus, gan attiecīgi veido ļoti saistošu, interesantu un ļoti dziļu informāciju par mums pašiem, ja, tad ne tieši par kompānijas Neumi produkcijiem, bet kā mums pašiem tātad justies labi, kā mums pašiem pilnvērtīgi dzīvot savu dzīvi un kā izzināt vēl vairāk, ko tad spējīgs mūsu organisms un atjaunojamie resursi organismā. Lūk, un tā kā šis te mirklis, kad jūs varēsiet gan baudīt, gan izzināt, gan arī veltīt laiku sevi, ir tieši šis te 7. decembris, un aicinam mēs uz konferenci dzirdēt pašam, tātad dzirdēt ar savām ausīm, redzēt ar savām acīm, iespējams pirmo reizi dzīvē, tad izmantot šo te loteriju un vinnēt kaut ko, jā, jo parasti šādos pasākumos interesanti, ka laimē tieši cilvēki, kuriem nekad iepriekš loterijā nav veicies. Izmantot īpaši piedāvājumu no kompānijas Nomi, kurš tiks tātad atskaņots tieši konferences sākumā, lai jums jau būtu tātad informācija, ar ko saskaroties, jūs varat pieņemt konkrētus lēmumus. Tagad lūkšu tātad šajā čatiņā, kur ir Zoom saitē, ja, tad ievietot sarmīto linku uz biļešu iegādi. Tad viens no viesiem būs Oskars Ābelītis, ļoti zinošs cilvēks, kurš ir ne tikai ieguvis savu tradicionālās medicīnas
terapeita diplomu un praktizēs, bet viņa ceļi tātad ir aizvedoši arī mazliet alternatīvākā austrumu medicīnas arī virzienā un ļoti plaši tātad doktors Ābelītis stāsta par to, kā mainot tātad savu dzīvesveidu, uzturu un uzturā lietojamos tātad dažādus komponentus, ko mēs bagātinam arī gan mikroelementus, gan dažādi arī atbalstam mūsu tātad organismā ļoti svarīgus dzīvībai svarīgus tātad burtiski procesus. Un attiecīgi tieši doktors Ābelītis lieliski atbildēs ļoti tātad tādām interesantā formā, tātad pasniegs informāciju par glutationu un attiecīgi par kompānijas Neumi tieši produkciju, kā jautājums atbilde. Jo ļoti daudz, ļoti konkrētus jautājumus uzdod nepārtraukti jaunie lietotāji, tātad tie, kuri vēl nav pieņēmuši lēmumu sākt tieši šobrīd lietot, jā, un attiecīgi, ja jums ir kādi jautājumi, droši varat arī iesūtīt līdz konferencē un saņemt atbildes tātad 7. datumā. Dotajā mirklī varu teikt, ka doktora Ābelīts tātad prakse vairāk ir kā akupunktūra, adatu terapija un biorezonances tātad metodas, diagnostikas metodas speciālists. Tāpat laikā uzzināsiet arī, kur viņš ir praktizējis, kur viņš ir vēl ieguvis izglītības un attiecīgi kādas valsts apmeklējis, lai tātad sevi bagātinātu ar informāciju, dažādām citādām tradicionālām un netradicionālām tātad ārstniecības metodēm. Ļoti, ļoti daudzpusīgs, ļoti interesants cilvēks. Un visu savu tiešām gan dzīves laiku, gan savus spēkus, enerģiju iegūt tieši cilvēkiem atgūt viņu veselību. Tātad pašam dzirdēt vēl būs iespēja ļoti, ļoti daudzpusīgu mediķi, ja, tad Inna Zubova, praktiķis šobrīd ir gan masāžās ļoti dažādas tātad metodas, gan attiecīgi arī testē cilvēkiem šo te veselības stāvokli gan ar tradicionālām, gan netradicionālām, ja, tad metodēm, bet dotajā mirklī arī ir studijā, ja, tad studiju procesā, kur studē psiholoģiju. Man šķiet, ka tik, cik es sapratu no CV Inas Zubovas, ja, tad cilvēks 20 gadus gan tātad palīdz jau pēc savas profesijas, gan attiecīgi turpina nepārtraukti iegūt jaunas un jaunas specialitātes. Ļoti, ļoti daudzpusīga informācija, ļoti interesants veids, kā pasniedz, un attiecīgi varēs uzzināt viņas tā teikt, redzējumu un pieredzi, ko nozīmē, kad cilvēki atbalsta savu veselību, teiksim, uzsākot tātad uzreiz atbalsta procesus un kāda ir cilvēku veselības atgūšanas un attiecīgi nostiprināšanas ceļš, ja saskaroties tātad ar kaut kādām veselības problēmām, varētu būt sākumā tomēr ķerties pie detoksikācijas procesiem un tikai tad nozīmēt, nu, kā es saku, mikro, makroelementus un vitamīnus. Ļoti, ļoti interesanti, ļoti daudzpusīgi, ļoti zinoša. Inna ir, ja mēs sākam runāt par kādu tēmu, viennozīmīgi var teikt, kad aiziet vienkārši stundas. Lūk. Tātad mans uzdevums būs izstāstīt par tieši Neumi kompānijas īpašajām tehnoloģijām, kāpēc tieši šīs glutations iedarbojās jau pēc 30 sekundēm, ko nozīmē šī te kapsulācija un ko nozīmē tieši ūdenī, kāpēc tieši šāds te veids tiek piedāvāts kā viss efektīgākais. Attiecīgi stāstīšu arī par šo te konsultatīvo padomi mediķu, kas ir kompānijā, un attiecīgi arī kādas ir programmas citās valstīs, kāpēc šo glutationu izvēlās profesionāli mediķi, kuriem ir ārsta prakses, tātad ģimenes ārsta prakses, terapeiti, un šeit būs ļoti, ļoti, ļoti daudz un dziļas informācijas, kuru nevienmēr sanāk izstāstīt tātad kopā ar vienkārši informāciju, kāpēc jālieto glutations, jā, un šīs te tehnoloģijas, kuras piedāvā kompānija Neumi.
Šeit jūs jau noteikti esat izlasījuši arī šajos slaidos, tad gan es, gan doktors Ābelītis, gan arī Inna Zubova, tad mēs visur pieminam, ka mēs jau darbojamies ar biorezonanses nu, metodas diagnostiku un attiecīgi biorezonanses tehnoloģija arī ņems dalību, ja, tad ne gluži pati stāstīs un uzstāsties, bet viņai arī būs ļoti liela nozīme šajā te pasākumā un attiecīgi, kā es jau teicu, būs neticīgie cilvēki, ja, kuri arī ierodas uz konferenci un viņi pirms konferences tātad būs izveidojuši testu, tātad jau konkrēti, kas tiks ievietots slaidā, ar potenciālu tātad, un tur būs vairāki cilvēki arī, kuriem tiks testēts tātad, un izskaidrot šie biorezonanses aparāti konkrēti, kā iedarbojās glutations un kādi uzlabojumi, cik ilgā periodā ir notikuši. Šī starpība ir acīm redzama, tātad, ja mēs neejam nu, piemēram, nodot asins analīzi, tātad pārbaudīt, kāda ir akna, kādas ir tātad, kādā stāvoklī ir mūsu asinsvadi un citi dzīvībai svarīgie tad orgāni, kā sirds, aknas, nieres, jā, attiecīgi plaušas, un ja mēs to visu nesam nofiksējuši, tad nevienmēr tad var kaut ko secināt, vai tas produkts ir palīdzējis vai nē, bet šeit būs ļoti konkrēti nodemonstrēta tieši īsi, konkrēti un uzskatāmi, un līdz ar to nu, tad neradīsies varbūt tik daudz jautājumi, jo tas viss tiks salīdzināts tabulā, tātad izskaidrots, un cilvēki ļoti, ļoti uzskatām varēs saprast, kas ir arī tie, kuri atnāks tātad tikai paklausīties, jā, bet uz viņu, piemēram, testa rezultātu varēs pilnīgi droši pateikt, tātad potenciāli, ko ienesīs kādu labumu šis te glutations, jā, tātad, piemēram, Nutrisviš vai, piemēram, produkts Neiro. Kā jūs jau teicu, ja, tad pajautāt pašam būs iespēja arī no zāles, ne tikai tie, kuri ir iesūtīti šobrīd, arī šie te ļoti, ļoti tādi interesanti jautājumi par produktu, par lietošanu, par reakcijām, par to, pat par dažādām diagnozēm, ja, kādas ir uzstādījis medicīnas iestādes, ļoti, ļoti dažādi, tātad varēs šo te jautājumus no dažādām pusēm, tātad apskatīt šo produktu, uzdodot jautājumu, un, protams, ja kādam tieši konferences tātad informāciju saņemot, rodās jautājumi, tad droši varēs arī šeit uzjautāt. Būs vesels tātad panelis bloks veltīts arī šiem jautājumiem un atbildēm. Man liekas, ka tas ir tāds ļoti dzīves un ļoti tāds saistošs vienmēr formāts, kur cilvēki var paši, ja var teikt, tā kā iesaistīties, piedalīties un ļoti, ļoti interesanti ir klausīties, tātad nesagatavotas atbildes pareizi, nu tādas vienkārši, kad nāk cilvēks, ja, tad ņemam, lasam jautājumu un attiecīgi mediķis, ja, tad ļoti, ļoti plašu šo te spektru virzienus, ja, uz kuriem ir mācījies tieši veselības jomā, veselības jautājumu sakārtošanā, Oskars Ābelīts tātad atbildēs dzīvajā. Ļoti interesants būs. Man ļoti patīk šie te jautājums atbildēm formāts. Tātad kompānija piedāvā mums izspēlēt loteriju turpat uz vietas, kā es jau rakstīju, bet ir viens tāds aspekts, kad tiks sagatavots tātad loterijas šie te biļešu vai izlozes šie te slēgtie vai sarūlētie tātad papīrīši tieši uz jūsu online biļetēm nopirktajām. Tur ir tādi īpaši kodi, kuri jau ir nopirkuši, tie ļoti labi zina. Šobrīd tie tiek veidoti tātad salikti sarakstos, lai pēc tam viņus ieliktu tātad godprātīgi, tātad kādā skaistā kristāla traukā un izlozēti. Protams, ka produkti ir ļoti, ļoti vērtīgi, jā, kaut vai no vienas pudelītes, jā, tad cilvēks varbūt pat neaizies ar savu paku vai vēl neizlems, bet ja viņš vinnē šo te Nutrisvišu, jā, tad, nu, jau principā pirmās dienās jau varēs sajust šo te starpību, tā kā tas būs arī liels ieguvums. Protams, ka mēs ļausim arī šajās 4 stundās piecelties jums, ja? Tad aiziet arī pabaudīt kafiju.
Iespējams kaut ko darīt šajā kafijas pauzē, ja, tāpēc, ka būs arī papildus informācija, kā izmantot liederīgi šo te kafijas pauzi un atgriezties zālē mazliet citā statusā, ja. Tātad atsauksmes dzīvās un atsauksmes, kuras būs arī uz ekrāna lasāmas, skatāmas, ko cilvēki ir iesūtījuši, ja, tad cik daudz lietojuši, cik ilgi lietojuši, kā pielietojuši, ja, jo, kā jau mēs zinām, ka praktiķi vienmēr kaut ko izdomā, ja, tad viņam ir viens produkts, bet viņš izdomās, kā viņu vēl 3 vai 4 veidos pielietot, vai citam ir lielāka tā tad rocība ar savā radošumā, ja tas potenciāls un attiecīgi izdomās vēl vairāk. Un tieši šos te rezultātus, vai pat tie nebūs varbūt pat rezultāti, bet tikai process, kurš notiek šiem cilvēkiem, nu, kā saka, iesākumā, ja, tad kā notiek šie procesi attīrīšana, cik tie ir jūtami, un vai tie ir komfortabli, un kā cilvēks ar tiem tiek galā, tad to arī visu mēs apskatīsim konferencē, jo viņi ir ļoti, ļoti dažādi. Tad vēlreiz atgādinu, kur tas notiksies. Tātad Ķīpselā, Rīga Island Hotel, Ķīpsels iela 2, man liekas, kad braucot pār Ķīpselē, man liekas, uzreiz var redzēt labajā pusē. Tas notiek sestdienā, jā, tad brīvdiena, kuru varat jau ieplānot šobrīd, pulksten 12. Lai visi var paspēt arī no lauku reģioniem atbraukt un atrast, kur nopirkot mašīnu, attiecīgi arī laicīgi ierasties un ieņemt savu vietu, ja, tad attiecīgi mēs skanēsim biļetes, ja, tad arī visi, kas ieradīsies, tad tiks noskanētas biļetes, lai mēs varam šīs te biļetes izmantot arī loterijā. Un, kā es jau teicu, zāle būs pusstundu ātrāk jau atvērta, kā droši varat nākt un jau varbūt satikties ar saviem cilvēkiem, ja nākat ar kādu vēl kopā, ja, un attiecīgi ieņemt labākās vietas. Tātad šis arī ir viss, tātad mēs tiekamies 7. decembrī, un visi ļoti, ļoti tiek laipni aicināti. Vēl bez tā, kas jau šobrīd nosaukts, ir vēl mazliet pārsteigumi, kurus mēs šobrīd negribam atklāt, jā, tad gaidām mazu atbalstu arī no kompānijas, kas tiek solīta, līdz ar to arī katram, kurš ieradīsies, būs, nu, vēl mazliet pārsteigums, jā, tad attiecīgi uz vietas tie cilvēki, kur ieradīsies, varēs to saņemt. Lūk, ja ir kādi jautājumi, droši jautājiet, ja, tad uzreiz komentāros vai zem video, kuru šobrīd jūs esat noskatījušies, vai arī savam ieteicējam, kurš jūs ir aicinājis uz šo konferenci. Pagaidām tas ir viss, un visus ļoti, ļoti mīļi gaidām. Jūsu Latvijas tātad radošā komanda Neumi pirmo reizi ar lielu sajūsmu un ar lielu gandarījumu var paziņot, ka jā, mēs visi varam tikties dzīvē, jā.